Brīdī pirms vasaras saulgriežiem orķestra Simfonieta Rīga, Latvijas radio koris un diriģents Normunds Šnē aicina ieklausīties dzīvības, patiesības un mīlestības lūksnā par mums visiem. Šī vakar koncertā jaunajā Svētās Ģertrūdes baznīcā. Koncerta mēģinājumā oratoriju Pieci eņģeļi klausījās arī žurnāliste Ilze Strenga. Žēl, ka šim darbam pašam nav izveidojies vēl savas liktenes. Un tas ir jautājums, vai Krievijā viss ir gatavi dzirdēt šo mūziku un domāt par šīm lietām. Un es domāju, ka nē, jo, kad es Pavelam vaicāju, šis darbs noteikti ir daudz atskaņots un cilvēki iet, un tiešām ļoti par to ir saviļņot. Viņš teica, nē, ir bijis tikai pirmatskaņojums, un tas arī viss. Un man šķiet, tas priekš manis bija ārkārtīgi svarīgs iemesls nospēlēt šo mūziku šeit Latvijā. Sibīrijā dzimušais krievu komponists, dabas bērns un mūzikas tīradnis Pāvels Karmanovs Romānov dinastijai, carienei Aleksandrai un viņš četrām meitām 2013. Gadā sarakstījis muzikālu lūksnu – oratoriju Pieci eņģeļi. Šovakar koncertā jaunajā Svētās Ģertrūdes baznīcā oratoriju atskaņos orķestris Simfonieta Rīga un Latvijas radio koris. Viņš panāk fantastisku caurspīdīgumu savā mūzikā, un šī faktūra ir tik ārkārtīgi smalka. Un pilnīgi skaidrs, ka šī mūzika skan ne uz zemes, bet kādā citā dimensijā. Komponists iedvesmu smēlēs no carienes Aleksandrs teiktā. Līdz pat savu mūža beigām ikviena cilvēka svēts pienākums ir būt atbildīgam par savu līdz cilvēku sirds mieru un laimi. Es esmu pareizticīgais un šajā ticībā iesvaidītais. Tēma par Nikolaja otrā ģimenes bojāeju mani saista, jo tā ir traģiskalā puse mūsu vēsturē. Esmu gandarīts, ka man izdevās oratorija Pieci eņģeļi. Šī mūzika pirmo reizi skanēs Rīgā. Pieci eņģeļi – tie ir cara Nikolaja otrā bērni, kurus noslepkavoja 20. Gadsimta sākumā. Oratoriju rakstīju kā piemiņu šiem bērniem. Koncertā skanēs arī 20. Gadsimta ievērojamā skaņreža Vēnberga pēdējā 4. Kameras simfonija. Ilze Strenga, arī skatlabs Latvijas televīzija.